Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Dominas vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk! Basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienību atbalsta. Aizdevums LV. Jubilejas 5. Sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta. Esiet sveicināti un laipni lūgti Domina Shopping. Sporta sarunu raidījums Eksi ir klāt. Piektās jubilejas sezonas ietvaros pie manis viesojušies sportisti. Bijuši arī kāds no funkcionāriem, bet šodien ar mani kopā mans ļoti pieredzējis kolēģis, bijušais profesionālais sporta žurnālists Jānis Matuls. Nu, kā tu saki, pētnieciskais, nevien tas neinteresē. Interesē, bet mazu daļiņu. Bet cilvēki to pieprasa. Jā, pieprasa. Daudz jau ko prasa. Es jau apprasu, kāpēc te nav augsts. Nu, ieliesim uz radio otrā pusi. Nu, ko es arī zināju, kad ap 2000. Gadu, kad florbolā un sieviešu hokejā ir ļoti daudz lesbiešu. Ja? Nu, ko tā es tagad skriešu uz ielas un teikšu, ot, es pēc Tampers rakstīju, jo daudz cilvēku teica, nu, tik sāksies. Es teicu, mīļie cilvēki, nemainīsies pilnīgi nekas. Nu, es mazliet kļūdījos, ir mainījies, jo federācijā ir jauns darbinieks pieņemts, Jānis Stepīts, kurš raksta par Latvijas hokeja vēsturi, jauna meiteņa pavidinātājs Teļmaka. Nu, tā vispār ir pornogrāfija. Nu, kam tas ir vajadzīgs kaut kur skatīties tik briesmīgi atpakaļ, ka tā meitene pat tur gandrīz viņam līd uz virsū. Nu, tas ir nevajadzīgi, jo bērniem 7-8 gadi, es jau dzirdu, ka viņi runā. Tu zini, es izdomāju, ka man jāveļ, viņš ir uz speciālo fizisko sagatavošanu. Ja? Nu, kāds tur bērniem tādā vecumā, ja? Nu, tu man prasot, tā ir sistēma. Nu, tā ir šizofrēnija. Šizofrēnijas sistēma, jā. Man patīk, ka televīzijā strādā gan Dāvis Ernstreids, bet Reinis Ošinieks. Nu, Reinis Ošinieks vispār ir konfekti. Jā. 77. Gadā piekristietis strādāt uz Valsts drošības komiteju. Nu, a kāpēc ne? Man droši vien dzīvokli iedot. Es kā no laukiem, ja nu, tā ir liela ekstra tobrīd Rīgā dabūt dzīvokli. Jā. Tā kā, nu. Tad tu savā ziņā palaidi labu iespēju garām? Jā. Pēc brīža pienāk Artis Ābols klāt, viņš saka, paklau Janku, paskaties, bet tas nav Balceris, es to skatos. Jā, ir gan, jo nu, viņš jau nebija nekādos treniņos bijis, ja viņi vienkārši uzaicinājuši lidmašīnu brauc. Pie manis viesos šodien nebaidīšos šī vārda Latvijas sporta žurnālistikas leģenda Jānis Matuls, cilvēks, no kura, es domāju, daudzi viņa gados jaunākie kolēģi ir mācījušies. Tā skaitā noteikti arī es, un nebaidos no tā, un neslēpu to. Jānis, sveicināts! Labdien! Mani, kā sauc Igor Rajev raidījumā, kā sauc? Oi! Rezervas pulkvedis, jā? Nu, tu man drīkst saukt par rezervas žurnālistu. Jā, neatceroties tos laikus un tagad, tas ir tas, ko mēs darīsim šodien visa raidījuma gaitā, runājot gan par sporta žurnālistiku kā tādu, runājot arī par sportu kā tādu Latvijā.
Kā tu salīdzini tos laikus ar mūsdienām tādā ikdienas sporta žurnālista darbā? Ir diezgan grūti salīdzināt, jo ir viena tāda lieta, ka tad, kad es sāku, bija avīze sports un apmēram vēl 10 sporta žurnālistu vietas. Ja. Nu, viņa principā nebija. Ja. Tagad es atceros, kā tu meklēji pirms cik gadiem cilvēku, kurš rakstītu par hokeju. Ja. Nu, neizrādīja tobrīd neviens baigo interesi. Ja. Tā kā tās situācijas ir atšķirīgas un, piemēram, nokļūt tajā vietā, strādāt par sporta žurnālistu, varēja divos gadījumos. Tad, kad iepriekšējais kolēģis gāja prom uz paaugstinājumu vai uz citu sfēru, vai nomira. Mm-hmm. Nu, man arī tā bija Rīgas Balsies nokļuvu, tāpēc, ka iepriekšējais kolēģis Andrejs Krauliņš tika uzaicināts uz literatūru mākslu. Mm-hmm. Nu, līdz ar to radās brīva vieta un caur paziņu paziņām bija zināms, ka ir tāds, kas interesējas par sportu un varbūt zina krietni vairāk uz to brīdi par tiem žurnālistiem, kas jau raksta. Nu, un tā mani iebīdīja tur. Tas bija Alfrēds Kundziņš, kurš mani uzaicināja. Un tā no tā es esmu nodzīvojies līdz šādam vecumam. Mm-hmm. Tajā laikā sporta žurnālista arots, viņš bija prestižāks nekā tagad, kā to šķiet? Un tur bija cita lieta. Tobrīd liela daļa, nu pārsvarā arī tie bija vīrieši, labprāt strādāja par sporta žurnālistiem, jo tā bija vienīgā brīvā profesija vispār žurnālistikā. Mani ne tajos padomju laikos, ne tagad, man neviens nav baigi mācījis vai teicis, tikai to neraksti. Ja, mm-hmm. nu, ja tu strādāji, piemēram, partijas dzīves nodaļā, nu bija tāda Rīgas balsī. Ja, nu, tev jau jāraksta, ja, vai tu strādāji, nebija sociālo lietu. Nu, bija, tieksim, pa pilošiem krāniem un tā tālāk. Nu, tu jau nevari rakstīt, ka pilošie krāni vai bedrainājas ielas, tā ir Rīgas ikdiena, kuru mēs nevaram mainīt. Ja? Nu, tā tu nevarēji rakstīt. Nedrīkstēji. Varēji. Vienkārši visticamāk īsu laiku, vai ne? Nē, pat principā... To nepublicē. Tas tiktu noslēpēts un ne tāpēc, ka bija šī saucamā... Ne jau Čeha, kas tas bija, Glauļits, jā. Glauļitam bija citas lietas. Glauļits skatījās, lai tu nepublicē valsts noslēpumu šo nosacītu. Es zinu, ka es biju uzrakstījis aicinājumus kaut kādām sacensībām Rīgā ASK stadionā, Krišāna Barona ielā tik un tik. Drīkstēja būt vai nu Krišāna Barona iela ar to ciparu, vai ASK stadions. Ap divi kopā nedrīkstēja būt, un tāpat nedrīkstēja būt, piemēram, Daugavpilī nedrīkstēja būt ASK boksers, ja, jo tur nav armijas. Ja. Mm-hmm, mm-hmm. Interesanti. Par to dinamiku, par sporta žurnālistiku runājot, nu, mēs te arī, teiksim, tā gatavojoties, tā gatavošanās senāts pietiekam īsi arī. Nu, tagad dinamika lielāka. Dinamika lielāka, tas ir skaidrs. Agrāk nu, tā ziņa, kas būtībā šīs dienas vakara ziņa, viņam bija aktuāla otrās dienas vakarā, tajā avīzē, ja? Oi, nē, Rīgas balsī vai rīt, bija teorētiski bija iespējams, ja ļoti, ļoti, ļoti vajadzēja. Man liekas, ka es reiz vienu, teiksim, tātad pusvienos ir jādrukājās. Un kad vai es vienu pasaules rekordu neieliku pēc 12. Vēl varēja. Tad īsi. Pat pēc 12. Paspēt, jā. Nu, bet tas ir viss ar, nu, kā lai saka, pārkāpjot visas grafikas un vienkārši sarunājot ar cilvēkiem, jo tur arī bija tie, kas to lietu darīja. Nu, viņa pārsvarā bija normāli cilvēki visi. Un, nu, bija, piemēram, gadījumi, ka, nu, ja bija liela lieta, ja, nu, tad 0,5. Ja, un, nu, viss notiek. Mm-hmm. Klā, bet nu, tais laikos avīzes lielākoties iznāca pievakarēs, vakaros, vai ne? Jā, nu, viņai bija Rīgas balss, es runāju par Rīgas balss, Rīgas balss bija jābūt pus 4 pie 5, kad nāca ārā
viena maiņa nāca ārā, otra gāja iekšā. Aha. Tas bija, ja kavējās, nu, tad bija struntīgi. Tad to, principā to tirāžu izpirkt jau tāpat vai ne, bet tur bija kaut kādas, nezinu, kaut kāda soda bija vai kas bija. Nu, un mūsdienās tas viss ir būtībā minūtes jautājums, vai ne? Ir ziņa, un tā ziņa ir karsta uzreiz pēc notikuma, vai ne? Nu, internets un viss pārējais. Jā, bet nu, tam cilvēkam jāzina, kur meklēt ir. Jā. Nu jā, protams. Jā, es jau nevaru ieiet portālā viņas satikās un meklēt ziņu pa hokeju. Nu, nu, ja, ja es nezinu, kur meklēt, tad es neatrodu. Jāni, tu jau pieminēji par lietām, ko nedrīkst rakstīt un nevar rakstīt. Un arī mūsdienās nu, ir tā, ka žurnālisti bieži vien zina krietni vairāk no tā, ko viņi uzraksta. Vai ne? Un arī tāpatās kā tu, tā es, mēs zinām krietni vairāk, nekā mēs rakstam bieži vien. Cik tas ir godīgi pret lasītāju, pret interneta lietotāju, pret to, ka nu, nu, mēs ņem neizstāstam visu, ko mēs zinām? Jo to, tas ir tas jautājums, ko es sev bieži vien uzdodu. Vai mēs nemānam savā ziņā sabiedrību, neizstāstot visu līdz galam, kā tas ir? Bieži vien zinot, kā ir. Jā, nu tas jautājums ir appusēji griezīgs. Un, jā, jā. Un, nu, tas jau vispār, tā nav žurnāliski, tas ir cilvēka attiecības. Jā, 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 jā protams. Nu, es nezinu, vai... Es publiski droši vien arī par savu sievu un saviem bērniem neko nu, sliktu kompromitējoši neteiktu. Ja? Nu, tieši tāpat arī ir, ja man ir salīdzinieši normālas attiecības ar kādu sportistu. Pat arī, ja nav. Pat ir tā, ka viņš, nu, neteiksim, ir pasūtījis tālāk, ja? Bet nu, ir kaut kāda saķeršanās. Tev tā robeža kaut kāda vienalga paliek, ja? Līdz nu, kurai tu ies un tai tu pārnekāps? Nu, vienalga, es arī par šiem, kā lai saka, vecajiem draugiem vai par, nu, teiksim tā, par Kiro Lipmanu es arī melus es nevarētu uzrakstīt, ja? Es varbūt varētu kādu niansi vairāk pateikt, bet tā, kā es pilnīgi stāstītu, ka viņš tā un šitā tā es nevarētu. Un arī piemēram, par... kaut vai par Māri Bružiku, ar kuru man arī bijušas ir attiecības šādas un tādas, jo nu, bija gadījums, ka sporta avīzē neviens ar viņu, ne, vai otrādāk, viņš ne ar vienu nerunā. Un tad mēs esam aizbraukuši uz sacensībām Norvēģijā, kur mums ir iedoti taloni, var divus vai trīs alus pa tiem taloniem dabūt vai ko. Nu, kad tu dzer alu, tad jāiet uz vienu vietu. Nu, un tagad pēkšņi mēs esam blakus pie tajā vienā vietā un sākām tur runāties. Un tā mūsu attiecības, teiksim, nu, salaba un mēs atkal sadarbojāmies. Mm-hmm. Ja? Bet pirms tam tur bija tā, ka viss jau rodas no sīkiem pārpratumiem. Jā, ja? Jā, jā, visbiežāk. Treneris teica tā un tā, ka viņš neieradās tāpēc, ka viņam nav... izmaksāt prēmiju. Bet beigās jau tur ir mazliet savādāk viss aiziet, vai ne? Viens kaut ko neprecīzi, otrs kaut ko neprecīzi, un beigās tad žurnālists citas duraks, kas, nu, ko tad tu raksti, ja tu nezini, bet es tak neiešu uz valsts ieņēmumu dienestu un neprasīšu, nu, kā jums tur bija, vai uz valsts drošības dienestu, ja? Nu, uzticās gan sporta funkcionāriem, gan treneriem gan sportistiem. Nu, tāpēc es domāju, ka ir lietas, ko nevajag teikt. Tas ir tāpat kā ārstam. Man arī bija gadījums, es skaidri zināju, ka mans draugs nav vakcinējies pret Covidu un tāpēc faktiski nomira. Un mums kopējs ģimenes ārsts ir un es tagad, nu, es viņu ļoti labi pazīstu. Jā. Nu, viņi man nesaka. Jā, vai ir, vai nav bijis, jā. Nu, bet mēs ap divi zinām, ko mēs zinām, jā. Nu, ko es tagad rakstīšu, ka, tas, ne rakstīšu, bet citiem tiekšu, tas draņķis tāds tā viņam vajadzēja, nu. Nav vakcinējies. Jā, nav vakcinējies, jā, nu.
Labi, bet šādā veidā mēs savā ziņā kaut kur neglorificējam tos sportistus, nepadaram viņus labākus. Nu, kaut vai teiksim tā, nu, aicinot uz sarunām, nu, mēs visbiežāk aicināsim labi runājošus sportistus. Un sabiedrībai mēs rādam to, ka nu, tādi viņi visi ir, jo es jau aicinu šeit ļoti labi runājošus, kur man labi stāsta un tamlīdzīgi. Jā, bet nu, tur jau stāsts atkal tāds, ka nu, es pirmkārt, es jau aicinu tos sportistus, kuri man ir interesanti. Vispirmām kārtām, un protams. Kurus es cienu. Un, nu, kur man pašam ir kaut ko es gribu uzzināt. Un, nu, piemēram, vēl strādājot sporta centrā, es atceros, ka nu, man pašam piemēram, ļoti patika un ļoti viegli bija runāties ar Pāvilu Siļivanovu. Jā, jo, nu, mēs ap divi vienā tādā kretīnu toņkārtā runājām, vai ne? Un, nu, ja viņš man pasaka, viņam tagad jāiet ir uz eksāmenu, un tas pasniedzējs teica, ej, nu visi sportisti ir stulbi, ja tev pietiek, ka trīnieku es lieku. Ja? Nu, viņš saka, jā, nu sportisti stulbi, un es ņem to trīnieku. Nu. Mm-hmm. Bet sportisti nav stulbi vispār. Pētnieciskā žurnālistika, tas ir tas, ko daudzi pieprasa. Tāpat laikā nu, mēs zinām, ka tās, tu labi zini, es labi zinu, kādi ir tie resursi mums, vai ne gan finanšu resursi, gan laika resursi. Ir vajadzīga pētnieciskā sporta žurnālistika vairāk nekā tā ir Latvijā, tavuprāt? Es domāju, ka, nu, ko mēs ar šo vārdu saprotam pētnieciskā, jā. Padziļināta, izzinoša, skaidrojoša. Nu, mums jau bija viens raidījums, kur kolēģis uztaisīja, smalki izanalizēja hokeja spēli, jā. Nu, nebija jau baigi daudz to skatījumu, jā, jo tas, nu, kā tu saki, pētnieciskais, nevien tas neinteresē. Interesē, bet mazu daļiņu, jā. Nu, visu, bet cilvēki to pieprasa. Jā, pieprasa. Nu, daudz jau ko prasa. Es jau aprasu, kāpēc te nav alus, jā. Nu, ielēsim uz radio otrā pusi. Es domāju, ka liela daļa šīs pētnieciskās žurnālistikas ir dzeltena vai iedzeltena, jo nu, ko pieprasa? Pieprasa jau tikai to, jā, skatītāja liela daļa. Un otra lieta, ka šie materiāli pārsvarā ir piespēlēti. Tas nav tā, ka es tagad Jānis Matulis eju ar lāpstu, nu, te pat kaut kur un izroku kaut ko. Nu, tā nenotiek. Pārsvarā tie ir pat reizēm pat ir nu, gatavu materiāli ir piespēlēti. Īsāks nekot, Jāni, ir cilvēki, kuriem ir izdevīgi, lai šī informācija nonāktu jā, tieši uz āru, vai ne? Tev ir jājūt, ka tev manipulē. Jā, un, piemēram, jā. Šādas lietas, kā to jaunu meiteņu pavidinātājs Teļmak. Ja? Nu, tā vispār ir pornogrāfija. Nu, kam tas ir vajadzīgs kaut kur skatīties tik briesmīgi atpakaļ, ka tā meitene pati tur gandrīz viņam līd uz virsū. Nu, tas ir nevajadzīgi, jo nu, tāpat jau ir briesmīgi daudz šo riebeklību. Ja? Nu, kāpēc vēl, kur arī pat nemaz, teiksim, nu, tā lieta tik, kā lai to saka, viennozīmīgi traktējam nav. Ja? Nu, mm-hmm. Es domāju par basketbola treneru Teļmaku. Jā, jā, jā. Ja? Labi. Un, nu, es jau arī tev varu tagad izstāstīt, ka man tur, es no trešās klases esmu, no ceturtās klases Cēsīs internātā mācījies, jo mūsu skolu nolikvidēja, tā kā tagad čakši grib visu noslaucīt nost. Jā. Un tad es jau varu stāstīt, ka tur vecākās klases meitenes man uzmācās, un varbūt man pincītājs tikpat. Jā. Ja, nu, ej, tu tagad pārbaudi, vai tā bija vai nebija, un es atradīsies trīs liecinieki, kas teiks, ka tas Matulis ir garīgi kreizī, un būs kaut kādi divi teiks, jā, nu tur kaut kas varēja arī būt, jā, nu, muļķības. Nu, labi, bet Jāni, nav par tādām lietām jārunā publiski, tādas lietas tiešām noteikti, nu ir taču jārunā, nu, lai kaut vai vecāki mācītos, lai tie Vecāki nedrīkst būt tik stulbi, kā šīs meitenes vecāki, kas zinot, ka tas notiek. Tāpat īsti neko nespēju izdarīt, tu neizdarīji. Nu, man arī, man ir, meita man ir arī trenējusies vairākos sporta veidos, lielais dēls arī, tagad mazdēls. Nu, notiek šajās, kā lai saka, komandās visādas lietas notiek. Ja? Vai, nu,
cilvēkiem tas ir jāzina. Ja, nu, bet nu tas jā, jau... es par to? Vai par nē, to nav bet jārunā? Tas jau pirmkārt ir jāzina vecākiem, nevis, ka tagad ot, es izvilku celmiņa aiz ausīm ārā, kāds viņš bija. Sāk vilkt mans skelets no skāpja ārā, ja? Jā, jā, vecus skelets. Nu, vecus nevelciet, ja tagad jāzina, nu, bet... Mm-hmm. Bet nā, bet mēs ar tiem veciem skeletiem savā ziņā rādām varbūt to mūsdienu un mācam vecākus un mācam bērnus no šādām Jāni, situācijām. Cilvēki, kur nekad nav bijuši padomju armijā un cietumā, šīs lietas nesapratīs. Tur visur darbojās savu likumu un savus gan vīriešu kolektīvos, gan sieviešu kolektīvos. Nu, ko es arī zināju, kad ap 2000. Gadu, kad florbolā un sieviešu hokejā ir ļoti daudz lesbiešu. Ja? Nu, ko tā es tagad skriešu uz ielas un teikšu, ot, šitā maija ir lesbieta un tas Pēters ir gejs vai ne? Nu, nu lai viņi ir. Nu. Labi. Bet tā bija sensitīva tēma arī. Ja? Jo nu, tā lesbieta maija arī to manu meitu var... Nu, ievilkt šajā kustībā vai kā lai to. Redz, ka laiks droši vien arī iedod savu un kādreiz sensitīvu tēmu, šobrīd vairs nav sensitīvu tēmu. Šobrīd nu, jau par šobrīd to runā krietnāk. Šobrīd jau vispār nav sensitīvu tēmu. Nu, es par to, jā, ka tās sensitīvās tēmas viņas ir vai nu nav vispār, kā tu saki, vai kā es saku, ļoti mazi palikušas. Nu, jā, bet es domāju, ka, nu, labi, ja tu runā par žurnālistiem, arī žurnālistiem ir jābūt kaut kādām robežām un... Ētikas kaut kādām jā, barnām, un, nu, labi. Labi. Vēl vien žurnālistu, mēs to žurnālistu, teiksim, to pozīciju paņemam tagad sākumā, un pēc tam vairs par to netik daudz. Žurnālists sporta līdzjutējs. Tas ir tas, par ko mums kolēģis Armands Puči daudz teica. Es par lielu domini gribu iedzert. Ar lielāko prieku es ar tevi arī saskandinātu, vai ne, bet nu, izdaram to, jā. Vitautas minerāldens, jā. Mēs saskandinām ar Vitautas minerāldeni, iedomājies, kur tie laiki, vai ne? Mēs ar tevi esam, kā saka, arī kādreiz kaut ko atspirdzinošāk dzēruši, vai ne? Es tev pārtraucu kā vienmēr pusvārdā. Jā, sporta žurnālists līdzjutējs Armands Puči daudzās savās publikācijās, intervijās ir teicis, sporta žurnālists nedrīkst būt līdzjutējs, un es ņem piekrītu tādā lielā mērā. Bet, nu, vai tev nešķiet, ka tomēr ir gadījumi, ka tas līdzjutējs, domazīme žurnālists, šī saikne paliek ar vien mūsdienās? Nu, nedrīkst būt tā, ka... Žurnālists visā karjerā ir kā līdzjutējs. Nu, tas nav forši, jā, bet, nu piemēram, kad Latvija sporta pilī uzvarēja Baltkrievijā 5-4 hokejā, nu, es arī lecu kājās. Mm-hmm. Jā, vai tagad... Kad tu pēdējo reizi leci kājās tagad tādā jaunākā? Jo es atceros vienu... Tampere. Jo faktiski tad laikam, kad Kristiāns Rubins 3-3 rezultātu uztaisīja, jo man jau likās, ka atkal zaudējums, atkal mēs paslīdām garām, bet... Nu, es varu Jāni teikt, ka man hokeja čempionāta laikā bija divi tie momenti. Bronze, protams, es domāju, ka tas bija mums visiem, un otrs bija ar Zviedriem. Zviedriem Rīgā ceturtdaļa fināls. Man liekas, ka Mika Indraša vārti, kur es arī pielēcu kājās. Tobrīd rezultāts kļuva 3-1. Kā bija, palīdz atcerēties man. Iespējams. Kurā gadījumā Zviedrijas mačs un pēc ilga laika tās bija tādas divas, kur es jau pieķēru pie domas, kur tiešām tu noķer to emociju un tu esi līdzjutējs, nu, bet tu esi izlases līdzjutējs, vai ne? Jā, bet tas jau tev tikai, nu labi, es nedrīkstu to rakstu vai reportāžu kā baigais līdzjutējs taisīt, bet... Nē, par to nav runa, protams, bet, jā. Bet, teiksim, just līdz un pārdzīvot, tas ir tikai normāli, un ja tu runā par spēli Zviedriju, tad uz to iespējams pirmo reizi savā dzīvē uz hokeju bija mana sieva aizgājusi, jā. Oh. Kaut arī mūsu dēls spēlējis ir Liepājas Metalurgā un Latvijas U20 un 18 izlasēs, jā. Un mans dēls tagad jās trenējās hokejā? Tev jā, mazdāls. Es viņu vedu uz hokeju. Jā. Un, nu, tad šī pasaules čempionāta nozīme cilvēkiem bija tomēr liela un svarīga. Un teiksim, tas, ka mēs uzvarējām Zviedriju nu, vai Šveici vai pēc tam ASV uzvarējām, nu,
Latviešu tautas pašapziņā tas ļoti daudz deva. Nu, redz, tu sievu aizved uz Latvijas Zviedrijas maču, es sievu aizved uz Latvijas Kanādas maču. Uz 0-6? Jā, 0-6. Viņi arī bieži uz hokeju neiet, bet arī tas bija nu, tā, zin, kā pirmā spēle. Nu, vajag jau skatīties uz kuru investīciju. Skaidrs, jā. Nu, es jau zin, kā gribēju aizvest pastīties arī, kā sakot, varbūt uz otru komandu. Vai nu, Zviedriem, atprotams, ka bija ko redzēt, nav jautājumu. Par čempionātu, par konkrētu čempionātu, jā, runājot, ko tas ir iedevis Latvijas hokejam? Jo šobrīd, nu, tuliņ jau gads būs un tas nākamais čempionāts tur patais stūri jau mums ir, vai ne? Kāda tev ir tā sajūta? Hokeja sabiedrībai Latvijai kopumā. Ko tā bronza ir iedevis? Jo šobrīd mēs to savu atlikumu kopu jau varam saskatīt. Es saprotu. Es pēc Tampers rakstīju, jo tur daudz cilvēku teica, nu, tik sāksies, es teicu, mīļie cilvēki, nemainīsies, pilnīgi nekas. Nu, es mazliet kļūdījos, ir mainījies, jo federācijā ir jauns darbinieks pieņemts, Jānis Stepīts, kurš raksta par Latvijas hokeja vēsturi. Jānis Stepīts bijušais Rīgas Dinamo presesekretārs. Jā, un bijušais hokeja federācijas arī presesekretārs. Arī, nu, viņš vēl to savu bērnu nav parādījis, tā ir viena laba lieta, kas ir notikusi. Otra laba lieta ir, ka tomēr bērnu hokejā vairāk ir naudas iedots. Trešā labā lieta ir, ka pat tāds sporta noliedzējis, kā es aizvedu savu mazbērnu uz hokeju, un es saprotu, ka ir, es nezinu, negribu melot to skaitli, bet ir šādu stulbu matuļu, kā es pagājušajā vasarā ir bijuši vai vairāk simti. Mm-hmm. Ja? Tas tāpat kā Dinamo pirmsākumos, ka tas Dinamo uzreiz, oho, tas ir ļoti svarīgi, un vecāki veda bērns uz hokeju un nevarēja pat visus uzņemt, jo, nu, ir zināms skaits, ko var uzņemt. Tā kā ir lietas, kas ir lietas, nu, man liekas tomēr, ne tāpēc, ka es katru pirmdienu hokeju federācijā ielieku apmēram 2500 žīmu rakstu, bet man liekas tomēr, ka visa šī hokeja pārvaldība ir diezgan loģiska un demokrātiska un normāli, es teiktu. Vienmēr var būt labāk, ja, bet vai arī no cilvēkiem ir man daži draugi, kas raksta, ai, Kalvīts, tas ir Gazprom naudas sazadzies, nodevējis Latvijas čeks, stukaču, kas tur vai ne. Nu, mīļie cilvēki, atrodiet viņa vietā Jāni Matuli vai Jāni Celmiņu, kurš var šo pusotru miljonu kaut kur sagrabināt, un tad, okay, es visam piekrītu, ko jūs sakiet, bet parasti tās ir tādas tukšas runāšanas tikai. Tad tu saki, ka tomēr tā ir kārtība lielāka, ja? Jā, kārtība ir lielāka, es teikšu, ka arī mazliet tāda demokrātija ir lielāka, tur nav tā, ka skatās viens otram uz pirkstiem, ka darba laiks mums beidzas piecos, bet viņi jau tik liela daļa arī brīvdienās strādā un sestdienās un vakaros un faktiski tas ir tāpat kā žurnālisti, viņiem ir nenormētais darba laiks daudziem, ja. Par Optibet hokeja līgu runājot un par Latvijas čempionātu runājot, gadu gadiem es dzirdu sportiskais līmenis aug un tam līdzīgi, vai ne? Nu, ja es gadu gadiem dzirdu, ka sportiskais līmenis aug, tad man pēc kaut kādiem 5 gadiem gribētos, lai tas līmenis būtu kaut kur, nu, kaut kādos, nezinu, neticamos augstumos. Kā šobrīd ir Latvijas čempionāti? Nu, man jau patīk salīdzināt, lai gan tas ir diezgan nekorekti. Nu, piemēram, cik tālu tiek mūsu čempions kontinentālajā kausā, ja, nu, tiksim tā, ja mūsu čempions, man liekas, viņi Ruānu uzvarēja, ja. Nu, ja Latvijas čempions uzvar Francijas čempionu, nu, tad teikt, ka mēs esam galīgi švakuļi, nu, laikam nebūtu korekti, nu, tai pašā laikā atkal teikt, ka mēs tur tuvojamies Čehijai vai nedod Dievs Šveicei vai ne, nu, tik stulps arī es neesmu, ja. Bet ir kas ir simpātiski, ka tomēr nu man grūti pateikt, cik komandas ir konkurēt spējīgas, bet man vismaz ir teikts, ka visas astoņas komandas, izņemot laikam Prizmu, ir profesionāļi. Strādā profesionāli, varbūt
tas, ka viņš mācās, tas ir cits stāsts, bet Zemgale, es saprotu, trenējās divreiz dienā, ja. Nu, tā tad ir jābūt kaut kādam līmenim, bet nu tas tāpat kā es jau arī esmu vīvola spēlējis, vai ne, bet es nekad tur nebūšu baigais vīvolnieks, ja, nu, tieši tāpat ar tiem hokejistiem, tie lielie vīvolnieki ir Šveicē, Zviedrijā, Amerikā, mūsu potenciālie vīvolnieki, ja. Mm-hmm. Bet nu, atkal viss ir salīdzinoši, bija ļoti labs čempionāts bija 2008-2009, kad četri mūsu klubi spēlēja Baltkrievijā un arī šeit uz vietas. Ja. Tas bija pirms Dinamo izveides? Nē, pirmajā gadā tieši. Pirmajā gadā tieši. Ja. Nu, kas ir cilvēkam vajadzīgs? Man jau tavu kolēģi prasīja. Cilvēkam vajadzīga ir intriga. Ja. Ka, Cēsu Lekarinks sitās ar Ubeni, ja, florbolā. Nu, viņi, nezinu, nu 25 gadus jau. Ja, nu, Nu, tas ir vajadzīgs. Ja. Nu, mums iedomāties, ka arī Latvijas hokeja čempionātā būs nu, šis Šveices līmenis. Nu, nevajag būt tik stulbiem. Viņš var būt tikai tad, ja mēs labāk dzīvosim, ka šie mūsu hokejisti nebrauks projām. Nu, tad var būt, tu savus dzīves laikā to pieredzēsi. Ja. Es sāku šaubīties. Oj, tā nedrīkst. Klau, Jāni, par kopumā par šiem sasniegumiem runājot, kā tev šķiet? Un tas arī tas, par ko es ar vienā domāju un daudz domāju Latvijas sporta sasniegumi. Tās ir likumsakarības vai tomēr vairāk tādas kā apstākļu sakritības? Tavuprāt, tā ir sistēma vai tomēr nē? Abi divi. Piemēram, es zinu, ka daudziem žurnālistiem arī nepatīk kamaniņu sports. Nu, tur tā ir sistēma. Un tas, ka Starptautiskā federācija, kuras prezidents ir latvietis, izdomā ar vienu jaunas disciplīnas šajā sporta veidā. Nu, ja cilvēki, kas jums traucē to darīt? Nu, no otras puses, vai tā ir sistēma, ka Andrejs Rastargojevs dabūja sudrabu? Nu, tur es teiktu, ka varbūt sistēma nav, bet man gadījās pirms pāris gadiem netīšām redzēt, kā viņš alūksnē skrien augšā tempļa kalnā. Nu, miļie cilvēki, es tā sevi nekad nevarētu nomocīt. Mm-hmm. Ja? Viņš skrēja elsodams kā lokomotīve. Ja? Reizes 5-6, kamēr es vienreiz uzkāpu tajā kalnā. Ja? Tā kā gan sistēma, gan šie trakie sportisti vai trakie vecāki, kā Kristers Sēriģi gadījumā, nu, ir daudz šīs lietas. Vai jaunais talants Ģermani, jā. Nu, kāda tur sistēma? Viņai vienkārši abi vecāki dzīvo Austrijā, un tur ir kalni, kur var trenēties. Nu, pamēģini no Siguldas kalna ielikt pasaules kausos. Nu, varbūt sistēma kaut kur rodas. Es mazliet... Mazliet hokejā ir sistēma, basketbolā noteikti ir sistēma. Sistēma, es ceru, kad ir radusies jau arī tenisā. Ja, viņa rodās, ja. Nu, es tev varu atbildēt vienā vārdā, gan ir sistēma, gan nav sistēmas. Kas vairāk? Sistēmas augļi vai tomēr nē? Kopumā visā Latvijas sportā es domāju, ka netiek daudz sistēmas augļi ir šie gadījumi, ja, nu, piemēram, es pagājušajā gadā Valmierā bija Latvijas čempionāts vieglatlētikā. Nu, es aizbraucu, skatos, nu, mīļie cilvēki. Lodzgrušanā vispār 5 tikai, ja. 5 uz Latvijas čempionātu, ja. Nu, drausmīgi skatīties. Nu, labi, tur tie džek grūš tādu, nu, kolhoza līmenī, pagastu līmenī, ja, nu, 13, 14, 15 metri, ja. Tā ir pašā laikā džeks no Arkādijas. Man jūktas viņu uzvārds. Walters Kreš. 5, 6, 5 vai cik tur. Mm-hmm. Ja, nu tā ir sistēma. Nē, nu nav. Nu nav. Jā, nu, tātad, teiksim, visā viegli tā nav tā sistēma, bet nu, tas viens talants, redzi, viņš kaut kādā labvēlīgā vai Agata Cauna. Ja, nu, sistēma tā, nu, kur tā mums taču nav
Pasaka Dievs, cik ilgi nav bijusi neviena gargabala skrējēja. Nu, tagad. Nu, tu jau, Jāni, laikam pats vislabāk atbildi saucot tos piemērus. Mēs redzam, tu sauc uzvārdu, vai ne? Tu saki, nav sistēma. Rastargojos, nav sistēma. Caune, nav sistēma, vai ne? Nu, jā. Daugaviņš ir sistēma, vai nav sistēma? Dārziņš ir sistēma vai nav sistēma? Nē, tie ir vecie laiki. Vecie laiki, protams. Es domāju, ka tagad varētu runāt par sistēmu. Olivers Mūrnieks varbūt ir sistēma. Labi. Varbūt labi. Ir. Lai gan, nu, es arī, tā kā es vēl pa hokeju bišķi rakstu, man tie vecāki nāk treniņos klāt un prasa un runājamies vai ne. Un, nu, nav jau stulbāk cilvēku par sportistu vecāku. Ja, nu, tur ir bērniem 7-8 gadi, es jau dzirdu, ka viņi runā. Tu zini, es izdomāju, ka man jāveld, viņš ir uz speciālo fizisko sagatavošanu. Ja? Nu, kāds tur bērniem tādā vecumā, ja? Nu, nu, tu man prasot, tā ir sistēma. Nu, tā ir šizofrēnija. Šizofrēnijas sistēma, jā. Jā. Tā ir, tā ir. Jāni, noslēgumā raidījuma pirmās daļas noslēgumā pavisam vienkārši jautājums. Kā hokeja izlasējies pasaules hokeja čempionātā? Kādas tev tās sajūtas ir? Vai, es drīkst neatbildēt. Nē, jā, ja ir jautājums, ir jābūt atbildēt. Vēl jau vairāk eksos šeit. Hokeja izlase noteikti spēlēs pasaules čempionātā. To mēs zinām, tas tāpēc viens, es tev arī prasu. Noteikti būs vismaz trīs uzvaras. Trīs. Vismaz es saku trīs, jā. Bet vai būs ceturtdaļa fināls, es ceru un būtu, vai ceru, kā ir latviski jāsaka pareizi, un būtu priecīgs, ja tas būtu. Mm-hmm. Jo tad es varētu ne tikai Ostravu apmeklēt, bet arī aizbraukt pie Mazdēlu uz Prāgu. Mm-hmm. Tu uz pasaules čempionātu gatavojies? Jā, kopš vakardienas esmu ne tikai akreditējies, bet arī pieteicies uz guļvietu. Aha, nu ko, tad gaidīsim noteikti tavus reportāžus, kā saka, kā es to pieteicu, bijušais profesionāls šobrīd? Nē, rezervu žurnālis. Rezervu žurnālis, tieši tā. Jānis Matulis kopā ar manim bija raidījuma pirmajā daļā, šobrīd aizskiesim nelielā reklāmas pauzītē un pēc brīža paturpināsim jāvar mūsu ierasto Domin Shopping tēmratu. Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Domina's vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk! Basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas Basketbola Savienība atbalsta. Aizdevums LV. Jubilejas 5. Sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta. Sporta žurnālistikas dzīvā leģenda Jānis Matulis ar mani ar vienu kopā, protams, ar Ford enerģiju. Mēs atgriežamies šeit sporta sarunu šovā. Eksi, Jāni, tavas attiecības ar Fordu. Ir bijušas attiecības ar Fordu, tev vēl nē? Zini, bija. Bija? 2004. Gadā man pēkšņi piespēlēja mediju namu Fordu. Sena mīlestība tātad tev? Braucu uz Somijas pasaules čempionātu un tas pēkšņi nevar saprast, kāpēc. Labi, es nedrīkst neko slikti teikt, jā. Kāpēc? Es nevaru saprast, kāpēc man viņš nevēl uz tā prām plaukšu. Jā, es mirsu degvielīlē? Nē, nu mazjaudīgs bija, jā. Bet es, lai man visu Fordu familiju piedod, es neko slikti nesaku. Katrai mašīnai savu vietu. Jā, arī mūsdienu Fordi nepievils tev, tas ir skaidrs. Paldies Ford Latviju par atbalstu raidījumam. Jā, tas, ko mēs daram raidījumu otrajā pusē, tu mūsu raidījumus regulāri skaties, to es zinu. Naudu varēs dabūt, jā? Varēs arī naudu. Tā kā, vai Fordu, tu redzi, ka Fords arī, man visi viesi uzdod jautājumu, vai tikšu pie Forda.
pagaidām neviens nav ticis pie Forda. Varbūt tu būsi pirmais. Nu, tā kā griez un skatāmies, ko tev dzīve nesīs. Aiz šitiem jārauj, jā? Uzreiz Fords ir. 40 plus gada sporta žurnālistikā Jānim Matalim ir jūtams, protams, pirmajā griezienā, vai ne? Jo tam aiziet rats griežās vismaz, es gribētu teikt, minūti. No, ej, akal garām Fordam. Akal garām Fordam. Un izskatās, Jāni, ka tuvojies Fordam. Un ir Fords. Ir Fords. Jāni, Fords ir tavs. Tu esi pirmais viesis, kurš saņem Forda mašīnu pie mums. Tā ka, nu, tas arī, ja gan varbūt arī pārējiem nāk. Man patīk sarkanas mašīnas. Nu, mums bija tikai melna. Labi. Fords, lai paliek nākamajam mūsu viesim. Jānim Matulim jautājums no Forda. Un Fords prasa pavisam vienkārši. Darbs, ar kuru tu lepojies? Nu, šeit tavs žurnālistikas, teiksim, tā darbs. Un te ir ilgi jādomā, Jāni, ja? Ej, es... Nu, neesi pieticīgs. Es neatbildēšu pēc būtības. Es teikšu, ka darbs, ar kuru es lepojos, ir tas, ka es cilvēks no laukiem esmu Rīgā māju uzcēlis. Aha. Kur tu dzīvo? Savā mājā. Tas ir labi. Kas ir tie darbi vispār, ja mēs runājam varbūt ne par profesionālo, ko tu savas dzīves laikā, ar ko tu tiešām lepojies? Tas varbūt nav staisīts ar profesionālo, bet tu kā cilvēks, par ko tu esi lepns? To, ko tu esi paveicis. Mājas uzbūvēšana, tad varbūt materiāla vērtība. Nē, arī tas ir baigi... Mentāli arī? Jā, baigā uzņemšanās, jo es jau to sāku darīt 55 gadu vecumā. Jā. Nu, labi, tas nav nopietni. Ir jau šādi tādi... Man gan bija tieši otrādi. Es biju jauns žurnālists, uztaisīju interviju ar Helmutu Balderu, un tad skatos pēc kaut kādu laiku. Vēl jaunākais Guntis Kreisels ir padomu jaunatnē maķinīt labāk uztaisīs. Nu, tad tu saproti, viss tas lepnuma burbulis saplīst, vai ne? Nu, ir faktiski jau lielai daļai cilvēku liekas, ka sports žurnālists tāds pajolis ir, viņš aizbrauc un pa velti skatās sacensības, jā. Bet neviens jau to neiedomājās, ka, nu, piemēram, lai es paspētu olimpiskajās spēlēs uz kalnu slēpošanas startu, jā, nu man ir kaut kādos pussešos jāceļās pēc tā laika, jā, nu labi. Un tas savukārt atkal ir, man ir jāatrod vietu, kur es par to varu uzrakstīt ar datoru un tā tālāk, jā, un tas nav. Tā nav tikai viena izklaide, bet ir arī izklaide. Mm-hmm. Es to piekrītu noteikti. Un vēl viena tā varbūt tā garoziņa, kas ir, un daudz to nezinu, vai nekas sportžurnālists, viņš jau uz pasākumu ierodās pirmais un aiziet no viņa pēdējais bieži vien. Nu, jā. Vai ne? Nu, man arī pasaules čempionātā Rīgā, hokeja čempionātā, nu, faktiski es katru reizi pēc katras Latvijas spēles, kas bija vēlā spēle, es mājā pusdīvos biju. Mm-hmm, mm-hmm, nu, mm-hmm. Es tā sevišķi nesūdzos. Es pie tā esmu pieradis, un es to varu izturēt. Jā, bet, nu, nu, sports žurnālis. Varbūt gribas tomēr mazdēliņu nolikt gulēt 15 pār 9. Jā, nu, mm-hmm. Īsti tā ne. Vai arī man bija, te runāju arī ar draugiem runāju. Nu, kāpēc sievietes nav sports žurnālisti, kā es saku, nu nav ļoti vienkārši, tāpēc, kad ir vēlie vakara darba un brīvdienas ir. Sestdiena, svētdiena jāstrādā, nu tad jau tu, ko tad tu? Tad tev ir jāpieņem ir vai nu aukli bērnam, vai nu, tas nav tik vienkārši. Vīrs auklē mūsdienās. Kā lūdzu? Vīrs auklē mūsdienās bērns. Nu jā. Griežam tēmu rāti, Jāni, vēlreiz. Okay, ja vēlreiz Fords būs. Nu, tad jau skatīsimies, zin kā, raidījums pilns pārsteigums. Es jūtu, ka tu esi jau piešauts roku, bet uzgriez šoreiz arī vienu no Domina Shopping daudziem veikliem cenu klubu. Un cenu klubs, Jāni, mums taustāmā veidā tev neko nepiedāvā, bet tēma, protams, piedāvā. Un tēma tāda, nu, arī eksos daudz cilāta un savā ziņā dziļa, tāpat laikā pietiekami sēkla, es gribētu teikt. Nauda vai tituli? To es bieži vien prasu sportistiem, bet izmantojot iespēju arī tev. Bez naudas titulu nemēdz būt, bet kas sportistam primārs ir? Nu, tiem, kas ir lielie sportisti, tiem tomēr tituls
jo tā nauda jau tad nāks līdzi. Ja. Nu, nav tā, ka tagad es trenēju savu mazdēlu un 32 NHL komandas, ja viņi ir noskatījuši. Ja, nu, ja ar šādu domu sāk nodarboties ar sportu, tad, tad vajag iet uz šaušanu un pašaušanu. Nu, tu, bet tu, Jāni, tagad tu saki, ja, mazdēlu. Ja? Nu, tu neesi tas savā ziņā arī trakais vectēvs, kurš saka, oh, mans puika spēlēs NHL. Ai, klusībā, Jāni, klusībā kaut. Klusībā tu aizdomājies par to? Skatoties, kā viņš slido vai nodarbojas ar savu tur mīļu lietu, un tu saki, o, tur varētu kaut kas sanākt. Redz, kaut kur ceri klusībā tomēr. Es pēc otrā treniņa tur Ģirtam Ūdrim teicu. Trenerim? Nē, nē, viņš tur bija darbinieks, es teicu. Laikam pēdējā nodarbība, jā. Nu, tad mazdēls. Nē, nē, brauksim vēl, jā. Un, es, teiksim, gribētu redzēt, kā viņš spēlē, vai tas obligāti NHL nav obligāti, bet nu tajā mazajā pulciņā, kur tu esi, ja, nu viņam jābūt, vīrieti vispār jācenši būt, nu ja ne pirmajam, tad labākajam. Jā, jā, ja, un tāpēc, teiksim, nu vai tas ir NHL vai nē, es tā nedomāju, es pašlaik domāju, viņam patīk. Un viņš fiziski attīstās, jo, nu, es tā laikam nedrīkst teikt, ka Andris Čakš skolās šobrīd tiek audzināti, nu, ne kropļi, bet fiziski neattīstīti bērni, jā. Mm-hmm. Labi. Kas labāk jaunietim, komandas sporta veids vai individuālais? Es vai vienalga? Nē, nē, komandas sporta veids noteikti, jo tev jau visu dzīvi ir ar cilvēkiem jābūt saskarsmē. Nu, ko, nu, nē, nu, ir jau tāda arī, kas nav spējīgi iekļauties kaut kādā kolektīvā vai bariņā, ja, bet, protams, komandas sporta veids. Padaloties ar skatītājiem, arī es tev izstāstīšu konkrētu gadījumu, arī viens eksis bijušais basketbols, Edgars Šnepstāstīja, viņa gadījums no dzīves, vai ne, ar ko atšķirās individuālais sportists no komandas sporta veida pārstāvi, vai ne. Viņš ar draugiem aizbrauc uz siltiem zemēm atpūsties, no rīta kolektīvi gatavots tiek brokasts, viss tur iet dušā, attiecīgi higiēnas pasākumi, zobi tiek mazgāti un viss pārējais, un vienā brīdī viņš skatās, ka viens čalis ir apsēdies pie galda un ēd jau. Un tajā brīdī viņš saka, Klau, ko tu dari? Viņš saka, kā, nu, sēd brokasts. Viņš saka, kā pārējie, kāda ir domāšana komandas sporta veida pārstājiem un individuālās sporta veida pārstājiem, jo tas čalis, kurš konkrētajā brīdī bija pie galda, viņš bija vieglatlēts. Ja nekļūdos, Edgar, piedod, ja tā, bet jebkurā gadījumā tas piemērs tāds, ka individuālais sportists un komandas sporta veida pārstāvs, ja komandas sporta veida pārstāvs sagaidīs visus pie kopēja brokastu galda, tad individuālais aizies, apsēdīsies un paēdīs viens pats. Nu, jā, bet tas jau arī visās partijās un arī valdībā ir redzams, ka nu tomēr jāstrādā jau kolektīvā. Jā. Mm-hmm. Tu nevari tā, ka es tagad atvedīšu uz Latviju labākos dzelzceļu vagons un tā tālāk. Nu, tā nenotiek. Mm-hmm. Mm-hmm. Es par daudz nedzeru. Nē, Dievs, Vitautas salies mums. Griežam tēmu ratu. Varbūt arī Vitautas tu iegūs. Nav jau nekāds pārsteigums. Ei. Pa stingri uzgriez, atkal būs forca. Viss kārtībā. Nu. Mūsu regulārākie raidījumi skatītāji zina, zem kuriem laukumiem slēpjas balvas, bet nu, gribētos teikt, ka bija tautas, vai ne? Jā, bija tautas šoreiz. Mūsu veldzētājs Baltijā minerālvielām bagātākais ūdens, tā ka laipni lūgts. Es saprotu, ka tu izbaudi. Nu, es jau atkal tā nevaru teikt, man jau es jau esmu dzimis tajā pilsētā, kur latviešu nacionālais ūdens, jā, un to mēs atļaujamies atstāt iekavēt. Nē, nē, Vitautas ir garšīgs. Garšīgs, protams. Jāni, un Vitautas mums grib zināt, tavi profesionālākie kolēģi, kas bijuši droši vien tavā pieredzē. Kur tie ir? Es varbūt sākšu ar mūsdienām labāk. Es jau tos vecos laikus neatceros. Nu, es skatos ļoti šauri. Mm-hmm. Mani profesionālākie kolēģi ir tie, kas raksta par hokeju. Tas ir Ulvis Brože, Māris Zembergs, Lotārs Zariņš. Un tad es skatos plašāk bišķi. Nu, man, piemēram, man patīk, ka televīzijā strādā gan Dāvis Enštreids, bet Reins Ošinieks. Nu, Reins Ošinieks vispār ir konfekti. Ja. Un, vai kā
sporta centrā Agris Suvējs raksta par futbolu. Mm-hmm. Nu, viņi ir, Agris daļēji ir šis līdzjūtējs, viņš ir šausmīgs futbola līdzjūtējs, jā. Bet tas nav slikti. Nu, es negribētu laikam te piekrist, bet okei, okay, tas tas nē, iedomus, nē. Jā. Un, nu, ir... Ir daudzi labi žurnālisti bijuši, un es daudzus esmu saticis, un ar Gunāru Jākapsonu vienmēr ir bijis interesanti kopā strādāt, ar Arturu Vaideri vienmēr ir bijis interesanti strādāt. Viņš, piemēram, olimpiskajās spēlēs viņš vienmēr meklēja kādu jaunu sportu veidu, kas vai nu ir parādījies, vai kurā viņš nav bijis. Ja? Nu, es, piemēram, lai ietu skatīties freestyle mogulu, nu, piedodiet. Ā, tad Arturs gāja, jā? Arturs gāja uz, pat labi, trampolīnu lēkšanu viņš bija redzējis, ja, bet nu, tur jau dažādi tie jauninājumi nāk klāt. Un mēs arī Nagano bijām uz daļzidošanas sacensībām, ja, nu, jo, nu, tādam olimpiskajās spēlēs dabūt žurnālistam ieeju uz daļzidošanu, tā ir augstākā klase, jo tu, nu, tur ir limitēts vietu skaits, jā. Un, nu, ir... Man ir laimējies ar Egilu Jurisonu strādāt kopā, kurš ļoti profesionāls un ļoti korekts. Un ja mēs šeit runājām par to, ko vajadzētu un nevajadzētu rakstīt, viņš nekad tās lietas, pa kurām nevajadzēja rakstīt, viņš nekad nerakstīja. Bet tā nebija, ka viņš tur bija, nu kā lai to saka. Jūta un zināja to robežu, jā? Viņš zināja to robežu, jā. Un, nu, vai ilgus gadus radio strādāja Uldis Ģirgens. Ja. Nu, tā bija vienkārši ne tikai bauda skatīties, bet arī, nu, es piemēram, esmu no Salt Lake City's, man, es komentēju otros, trešos periodus kopā ar Gunāru Jākapsonu. Da viņam šitāda kaudze papīriem bija. Viņš bija sagatavojies, viņš trīs spēles varēja nokomentēt, ja, bet ir arī tādi, nu, es negribu teikt, ka komentētāji, bet tas satāk un, nu, es jau baigi. Visu zinu, visu jā. Zinu un es te, nu, tā nenotiek. Mm-hmm. Bet, Jāni, gan vecajos laikos bija normāli un labi žurnālisti, gan tagad tādi ir. Mm-hmm. Labi. Starpība TV žurnālists vai rakstošais? Tur ir diezgan liela. Tās ir divas dažādas... Profesijas, vai ne? Principā divas dažādas profesijas un... TV žurnālists ir vairāk pazīstams un TV žurnālists, piemēram, es nointervēju Seļivānovu, ja? Nu, tas paliek mūsu sporta centra arhīvos. Ja? Mm-hmm. Ja es šo pašu Seļivānovu ar jūsu čaļu mazliet piešpricēm palaižu televīzijā, ja? Tā ir dokumentālā filma. Nu, jā. Mīs filmi, jā. Vai jau, nē, nu vienalga, jā, jā, jā. Nu, jā. Atšķirība ir liela, un repasties ar, ko Matuls uztaisīs dokumentālo filmu, jā. Skancēla, vai ne? Bet atkal no otras puses, viena, es negribu teikt, ka tā ir norma, bet viena daļa šo runājošo un televīzijas žurnālistu, ka viņi rakstīt vispār nemāk, jā. Mm-hmm. Jo, nu, ir... Rakstītājs sporta žurnālikā ir savu likumu, ko bieži vien televīzijas žurnālisti, nu, varbūt zina, bet nav pamanījuši jau, nu, ir pavisam, nu, tu, jebkuram rakstam par vienalga par kādu, nu, tikko bija olimpiskā kvalifikācija hokejā, ja, un Ukraiņa tajā vakarā ar 3-2 piestita poļus, ja. A man kolēģi virsrakstā liek Lietuvas un Igaunijas sportisti atkal zaudē. Nu, tur ir sensācija, kura nav pamanīta. Ja? Nu, mm-hmm. Nu, bet nē, kļūdas ir visiem. Labi. Griežam. Uz ko tu tēmē šoreiz? Nu, uz Fordu, protams. Uz Fordu atkal, jā. Nu, Ford, tu jau zini, jā, tas melnais aizgāja. Tagad sākadam jābūt. Sarkana. Tā, Ford mums bija cenklis, mums bija aizdevums LV arī viens no mūsu raidījuma. Šīs sezonas lieldraugiem piedāvā mums tēmu čekas laiki. Tu man var nejautāt, tātad pēc ceturta es esmu pabeidzis arī ne tikai studējis vēstures un filozofijas fakultātē filozofiju, un pēc ceturtā kursa mūsu četrus džekus
uzaicināju uz stūru māju. Nācies strādāt pēc beigšanas. Es biju pirmais, kas atteicās. Ne jau tāpēc, ka es visu vairāk negribēju. Nu, tas bija pirmais mans gadījums ar čeku. Un otrs bija jau, man liekas, ka tas bija 89. Gadā, kad es jau strādāju literatūrā mākslā. Un viens džeks, ar kuru mēs bijām kopā bijuši iepriekšējā sestdienā jubilejā, nu, es zināju, ka viņš ir kurators par preses namu. Nu, un tagad iznāk uz literatūru mākslu, un nu, viņš man tā saka, nu, tu nevar uznākt pie manas augšā. Nu, es saku, ok, viņš saka, baigi es ūdi ir. Man vairs nav neviena cilvēka literatūrā mākslā, kurš man pateiktu pirms avīzes drukāšanas, par ko jūs rakstīsiet. Jā. Nu, es viņam, ne jā, ne, ne, nu, es tagad aizēju pie savu priekšnieku, pie Andreja Krauliņa. Es saku, nu, Andreja, varbūt, kad būtu saprātīgi, ka es pastāstīju viņam, kas mums būs. Ja? Nu, Andrejs bija aprunājies ar redaktoru Māri Čaklo. Nu, kaut kā tā tēma noklusa. Bet itin drīz mums parādījās, tad mums parādījās bijusi Čeks VDK mašīna rakstītāji tika pieņemti pie mums darbā. Jā, un štata vienība, ja? Nē, nē, bija, nu, bija vajadzīgi. Papildus tā kā, ja? Jā, un bija otra, arī viena darbiniece, it kā žurnālisti tika pieņemti darbā. Nu, bet tev viss bija skaidrs? Man, diemžēl, es pakritu garām tiem maisiem. Pakriti garām? Jā, nu netīšām. No, skaidrs. Bet tas nebija es pārliecības, es saku netīšām. Mm-hmm. Bet, piemēram, tad 77. Gadā piekristiet strādāt uz Valsts drošības komiteju. Nu, a kāpēc ne? Man droši vien dzīvokli iedot, es kā no laukiem, ja nu tā ir liela ekstra tobrīd Rīgā dabūt dzīvokli. No jā, no jā. Jā, tā kā nu. Tad tu savā ziņā palaidi labu iespēju garām. Jā. Mm-hmm. Nu, labi, tu tikai neprasu, vai es nožēlu vai nenožēlu. Ja tas bija man tieši tā, nākamais jautājums. Par to, ka dzīvokli nebūtu nožēlu. Skaidrs, nav jautājumu. Visas šīs politiskās lietas, karš un sports un olimpisko spēļu bojkots, kā tu uz to visu skaties? Jo šobrīd tas attiek cilvēks daudz un dikti. Par olimpiskām spēlēm man principā ir daudz maz viss skaidrs ir, ka es ieteiktu sportistiem pieņemt šādu variantu, ka mēs kā Latvija, kā olimpiskā komanda nepiedalāmies spēlēs. Bet ir mums cilvēki, kas grib, lūdzu. Tā kā Lielbritānija 1980. Gadā Maskavā, jā. Es saprotu, ka viņiem komandas nebija, bet individuālā sportisti bija, jā. Nu, skaidrs, ka visi... Viņi brauca Latvijas karogu vai viņi brauca ar kādu karogu? Kaut, ka viņiem nekādu karogu nav. Nē, nu kā, nu viņam uz... Viņš pārstāv Latviju? Nē, nu jā. Nē, nu kā pārstāv, viņš jau nevar pārstāvēt... Komandu, ja tāds nav? Tukumu vai Gazas sektoru, jā. Nu viņš, jā, protams, ir Latvijas... Ar Latvijas pasu un Latvijas sportists. Mm-hmm. Bet viņam ir izvēle. Un visa šī jēzga jau vispār ar olimpiskajām spēlēm. Es domāju, tas, to, kas Latvijā notiek. Ja? Atkal sākās no izglītības ministrijas un daļēji arī no olimpiskās komitejas, kas paši nesaprot, ko viņi grib darīt, un nespēja noformulēt to savu nostāju. Ja? Un tad sākās, nu tā, ko Ukraiņa darīs. Tad tauta saka, ka jūs paši esat stulbi, vai no otras puses saka, Armands Puči saka, nav nevienām jābrauc un nebrauksim. Nu, drīkst jau, katrs drīkst domāt un darīt, kā grib, bet man šis britu variants labāk patiktu. Mm-hmm. Variants, kas nemaz tik plaši nav izskanējis kā variants, manuprāt, publiski, ne? Nu jā, bet ko tam mēs darīsim aizvakar vai kad iedavām 2 miljonus, lai basketbolisti kvalificētos? Nu, jā. Nu, brauks tie, kas gribēs braukt tajā 12 nekā. Arī? Kā komanda braucam, nu tie, kas negrib, var nebraukt. Nu jā, nē, nu tas ir, es domāju, ka jau no pašu sākuma mums gan izglītības, nu faktiski vairāk izglītības ministrijai vajadzēja
skaidri un gaiši pateikt, ka mēs visas Baltijas valstis rīkosimies vienoti saskaņā ar Ukrainu. Un viss. Nu, vajag arī kādreiz kaut kādu netā skaidri gaiši iezīmēt, jā, bet, nu, ko tad mēs izdarām? Man draudzene pasaka, ka tie, kas piedalās sacensībās kopā ar krieviem, tie nedrīkst spēlēt Latvijas izlasē. Nu, tad pagājušajā gadā Tamperē vajadzēja būt pavisam citai hokeja izlasē, jo ļoti mazi tādu valstu, kurās nespēlē hokeja cilvēki ar Krievijas pasēm. Jā. Nu, tad ko mēs darīsim? Jā? Neiet runa pa KHL, tas ir cits stāsts. Jā, jā. Bet, nu, jā. Ja, piemēram, Slovākijā spēlē 5 krievi, ja, tad šogad Daugaviņš nedrīkstētu braukt uz pasaules čempionātu. Bet tad padomā pa priekšu vai paprasa savam sporta padomniekam, ja pašam nav tiek daudz smadzeņu galvā. Mhm. Labi. Es kaut ko sliktu pateicu? Nē, absolūti. Griežam vēlreiz. Tā mazais griež, lai Forts uzreiz krīt. Akal Vitauts. Ne, Domini, jā, nu tu beigās no Forda tu atteicies, vai ne, no Vitauts tu atteicies, bet nu Domina saka tev paldies, ka tu atnāci, vai ne, un ka tu atradi laiku, vai ne, teikt, būt kā rezervists šodien. Oh. Tā ka dāvankarte tev 50 eiro vērtībā varēs benzīnam. Izmest līkumu pa veikaliem. Jā, benzīnas gan nezinu, vai Dominā var nopirkt, manuprāt, tomēr nē. Pa naudu var visu nopirkt. Pa naudu var visu, jā. Par Domins dāvankartēm, laipni lūgts, tepat Domina Shopping pēc ieraksta droši izmest līkumu pa veikaliem. Jāni, Domina, protams, mums piedāvā arī savu tēmu. Atmiņā paliekošākie komandējumi. Nu, es par to neesmu rakstījis un neesmu stāstījis. Tas bija 98. Gada decembris. Kad mans lielais dēls otro reizi brauca uz pasaules U20 čempionātu, kas notika Ungārijā, Dunaujvārošā un Sekešfehervārā. Bija iespējams, ka mani aizveda ar autobusiņu, nu nezinu, līdz Polijai vai kuru. Nu, principā pie komandas pieverklāt bija iespējams. Un tagad es jau viss jau sakārtojos. Kam tur zvana vai man zvana. Tu zini, treneri nolēma, ka tu nebūtu vēlams šeit. Nu, tad es iegriežu nākamos variantus. Tas bija avīzēs Pogulis. Man uzreiz tad dabūju komandējumu naudu, aizgāju nopirku biļeti. Lidmašīnas biļeti, kur man aizved līdz Kauņai, bet tajā dienā no Kauņas nekas nelidoja. Un tad es tur paliku pa nakti kaut kur, kaut kādā viesnīcā. Tad es ar vilcienu braucu no Kauņas līdz Varšavai. Varšavā iesēdos ātrvilcienā, kas man aizveda līdz Budapeštai. No Budapeštas atkal ar viņu vietējo vilcienu, nezinot, no kura perona viņš atiet. Jā. Kur mums tu šķērs izceļojies? Līdz tai pilsētiņai, jā. Un tagad ir palikuši kaut kādas 15 minūtes līdz spēles sākumam. Un es ieju hallē un sasveicinos ar Evaldu Grabauski. Aha. Jā. Nu, nē. Labs komandējums bija. Vēl bija labs tas, kad, nu, es mazliet māku vācu valodu un latvijas karis var runāt. Un tur bija viens ungārs, kas bija karojis otrajā pasaules karā, un tad mēs varējām ar viņu tur visādas lietas. Un tad viņš man lēja. Tas vispār ir ļoti garšīgs, kad stiprā alkoholā iekšā aprikoze vai kas peld, jā. Pavisam cita garša ir, jā. Un tad es bieži vien, nu, kad ir brīvāks brīdis, aizgāju pie viņa parunāties atkal un nekas. Bet atbrauc mājā un es biju vainīgs, ka šī komanda dabūju piekto vietu tikai no astoņām. Jo tu beigās biji vainīgs? Nu, protams, es esot gājis ģērbtuvē iekšā, ko es vispār nedaru, ja, bet nu tā gadās. Nu.
Bet ir man diela vēl vairāk labi. Bet cik es ilgi drīkstu runāt? Iedod vēl vienu, ja tev ir. Un nu, bija ļoti labs komandējums uz, arī ar junioru izlasi. Tur, kurs Rokins un Astašenko bija uz Slovākiju 93. Gads Nitra, Novi Zamki. Un tagad mēs uzvaram vienu komandu, uzvaram otru komandu. Un, nu, pēkšņi šoferi pirms spēles nav iedzēruši. Ja? Jurijs Agurēkins teica, kamēr mēs uzvaram, še jums nauda aiziet iekožiet. Ja? Un tā bija tā, tas bija tas labais turnīrs, kur es esmu iegājis vēsturē. Slovāki laikam ir kristieši. Nu jā, nu tas nav būtiski. Mēs tajā spēlē, pēdējā spēlē, kas uzvar, tas iet grupa augstāk. Un, mēs laikam bijām izdomājuši, bet mēs esam laukuma saimnieki. Un tagad mēs visu savus nūjas visu noliekam tur, un es sēžu. Yeah. Tur, kur rakstīts domāči ir. Nāk Slovāki un prasa, nu, nu mēs esam laukuma saimnieki. Ja? Nu, faktiski, mēs viņus diezgan ātri sākām čakarēt jau. Vai ne? Un, nu, beigās 5-4, kur es tagad man... Vai Sorokins iemeta to piekto ripu vai Astašenko man jūk, jo es jau esmu jau mazliet padzīvojis. Jau. Mm-hmm. Bet labs komandējums. Mm-hmm. Ir kaut kas tāds, kas varbūt sadzīvis, ka vēl palicis atmiņā, teiksim, no tādiem komandējumiem, kuri ir bijis, nu, nezinu, ekskluzīva dzīvošana vai tur, nezinu, jo savā laikā tur, man liekas, jūs tur gan pabaroja, kas tagad ir mazāk, vai ne, tur gan padzirdīja, vai ne, gan vispār jau izdarīja. Nu, es ļoti mīlu biatlonu, aha. Jo biatlonā, cik es esmu bijis divreiz tur žurnālistiem. Pasaules čempionāti? Jā, tur ir pilnīgā haļava, ir, jā, ko tu ēdi un dzer, cik tu vari apēst un nodzert un tai pašā pokļukā, tad čempionāts notiek augšā kalnos 10 km, bet dzīvo visi bledā, vai ne? Un tad bledā bijām, laikam katru vakaru varēja iet uz, bet bija jāpaņem kartiņa, kad es būšu šai vakarā atkal tajā kodienā, jā. Un tur mēs, nu tā kā pa velti ir viss, nu es tā domāju, ka vajag kaut ko. Mēs tur sākām mūziku pasūtīt, ja? Un tur blakus sēdēja, man ir aizmirsies, bet viņš bija vienas vācu trases direktors bija. Un nu, zin, tu sēd, nu, tā kā es ar tevi sēžu pie galda, nu kā tu tā tikai dzerši vienu un ēdīsi, nu es viņam tagad uzdod savu jautājumu. Es saku, nu kurš ir labākais alus pasaulē? Nu, to jau es esmu stāstījis. Nu, viņš tam tā fraibīra. Es to ilgi skatu, kāds fraibīra, kas tas? Nu, viņš man vienkārši iešāva, ka labākais alus ir tas, kas ir pa bailoti, vai ne? Ja, nu. Tā kā, nē, ir, vai arī Tamperē, nē. Vankuverā es dzīvoju penthausā, viesnīcā. Maksāja tik pats, cik Māris Zembergs, kurš dzīvoja pirmajā vai otrajā stāvā, kur viņš manārā neredzēja. Ja? Nu, forši, nu. Mm-hmm. Nu, es domāju, ka tu droši vien to sarakstu varētu turpināt. Es varētu. Ne? Nu, ja vēl kāds atsaka, es varu runāt vēl. Tieši tā, bet nu, noslēdzošo reizi uzgriežam vēlreiz to tēmu rāti, jo, Aini, pastamies un pārbaudam tavu veiksmu. Es jūtu, ka Fords nāk atkal. Skatīsim. Nu, apstājies. Nu, tomēr, bet, nu, jā, zin kā, ir viena laba un viena slikta ziņa, kā vienmēr, vai ne? Sliktā ziņa, jo Fords aiziet tev gar degunu, jo melno tu nebija gatavs ņemt, sarkana mums nebija, bet Apollo Kino tev dāvina divas biļetes, vai ne? Sievus hokeju tu aizvedi, nu, mēs aicinām tev atvest viņu arī uz Apollo Kino. Tā kā šeit pat Domain ļoti Shopping. Ļoti labi. Divas biļetītes, tiešām seans klāsts ir plašs, tā ka Jāni laipni lūgts. Vai sievu, vai varbūt, nezinu, tev mīļākas arī ir, vai ne? Vai tu skaļi nevar runāt tagad? Nu, man ir viena patstāvīgā mīļākā ir. Viņai 9.
Jā, viņa guļa ar mani vienā gultā arī, un, un 9. martā viņai būs 15 gadi. Tas ir mans suns bulta. Nu, skaidrs. Labi, veselība bultai. Jāni, noslēgums pavisam vienkārši, un tas, ko mums Apollo Kino piedāvā, labākie Latvijas hokejisti. Nu, esot tev šeit, skaidrs, ka tai tēmā mēs garām nevaram paiet, bet es gribu to varbūt nedaudz papildināt. Toreiz un tagad eksi un tagadējie hokejisti. Un sadalam varbūt to trijās pozīcijās. Dārziņš ir toreiz vai tagad? Dārziņš toreiz, nu bijušais eksis, attiecīgi eksis vai esošais, tātad uzbrucējs. Es sāku ar uzbrucējiem, tad pieminēju Dārziņu. Nē, nu eksis, protams, turpat nav divu domu, Helmuts Balders, jā, nu jums nav nūjas te. Nu nav. Nu, ja viņš, ja cilvēks var iemest ripu treķekam vispirms sev no aizmuguras savu kāju starp izmetot, nu Piedodiet, mīlīši. Tā, līdzīgi triku taisīja Roberts Jekīmovs arī Latvijas čempionātā. Nu, jā, arī par Helmutu Balderi runājot, tie, kas prasa un tie, kas raksta, man personīgi raksta sociālajos tīklos Helmutu Balderi, mēs arī esam uzrunājuši piedalīties šeit eksos. Nu, viņš draudzīgi ir atteicis. Viņš mūs skatās, tā ka Helmutu, ja jūs mūs skatāties, tad sveicieni jums, bet viņš draudzīgi atteicis. Viņš teica, ko es tur iešu runāšu par vecām lietām, tas arī jārespektē, vai ne? Un, Jāni, tā ir tāda žurnālista ikdiena, tu saņem arī atteikumus bieži vien. Jā, un, nu, un tas ir jārespektē. Viņš negrib. Jā, un bieži vien šie, nu labi, Helmuta gadījumā varbūt viņš ir arī objektīvs vai ne, bet bieži vien ir tāda, ka viņi ir nepamatoti, it kā no tavas puses skatoties. Jā, nu, kāpēc, jā. Nu, jā. Bet, protams, ka jārespektē. Tieši tā. Ok, uzbrucējs skaidrs. Eksis uzbrucējs. Tagadējais uzbrucējs. Jā, nu, tagadējais. Nu, man jau patīk tie ar burtu B. Rudolfs Balcers. Mani neviens tā nav. Pārsteidzis, vai pat es lietošu to vārdu, fascinējis, ka... Abūrs. Jā, latviski abūrs, ka Rudolfs 2018. Gadā Herningā, jo tur vispār iznāca tas, tā situācija tāda. Nu, tu jau zini, kad es esmu visur, kur pa brīvu var tur es eju. Jā. Nu, bezmaksas salas, protams. Un, man bija iespējams uz Herningu aizlidot kopā ar izlases pa brīvu, protams. Jā. Un... Protams, agal pa brīvu. Un tagad Kodzils man nosēdināja vai pirmajā rindā, vai nu kaut kur tur, jā, un tagad pienāk, pēc brīža pienāk Artis Ābols klāt, viņš saka, paklau Janku, paskaties, bet tas nav Balcers, es to skatos. Jā, ir gan, jo nu viņš jau nebija nekādos treniņos bijis, ja viņi vienkārši uzaicinājuši lidmašīnu brauc, lai gan Lai gan bija arī cilvēki, kas teica, nu, ko mēs riskējam, nu, kur, kāpēc mums jāriskē? Nu, viņš tak spēlē laikam tikai AHL, nu, ko mēs tur, nu, mums nepietiek hokejistu. Bet tā, tādu golu, kā viņš savai otrai dzimtenei Norvēģijai ielika, nu, cepur nost. Bet man... Patīk daudz, man arī Kaspars Daugaviņš patīk. Man vislabāk patīk, ka es skatījos, ka viņam baigais skapis mājā. Skapis? Jā, ar dzērieniem. Ā, nebija viņš tur pārlieku pilns. Esmu redzējis pilns, daudz pilnāks. Nē, man skapis interesē. Skapis, protams, ka ne jau dzērieni. Labi, pie vārdsargiem. Toreiz. Nu, Irbi jau laikam ir toreiz, jā. Irbi toreiz, protams. Masaļskis arī toreiz. Arī toreiz. Vasiļonaks arī toreiz. Daudz viņi ir, vai ne? Jā, es... Man ir savs viedoklis, bet es tomēr teikšu, ka Irbi. Pagabājot, tagad ir kaut kāds... Pirmkārt kā politiķis. Aha. Nē, jā. Es vienkārši... man pirms dienu pasaules čempionāta nebija ko darīt, un es tā... Es paskaitīju. Nu, viņiem ar Masaļskis apmērā vienāda statistika izlasē ir bijusi, jā. Lai gan, teiksim... Statistika kādā rādītāja? Pasaules čempionātos. Nu, skaita ziņā? Jā, jā, ielaistās ripas atsistiem metieniem, jā. Okay. Nu, teiksim, mēs Artūru, jā, Edgaru, jā. Nu, tā, bet, nē, protams, ir. Labi. Nu, un tagad? Te tā izvēle nav tik viennozīmīga tev, vai ne, šobrīd? Nē, nu, es arī lasu un skatos, ko citi raksta, un, nu,
kandidāti ir trīs, un jebkurš ir cienīgs būt Elvis, Kristers un Arturs ir apmēram vienādi. Nu, būšu es beidzot kopā ar visu tautu un teikšu, ka tas ir Arturs, jo viņš mums bronzu atnes. O, ļoti labi. Nu, kas mums paliek aizsargi? Tikai Uvis Balinskis bez komentāriem. Tagad? Nu, es tak vienmēr visās aptaujās viņa esmu licis pirmo. Mm-hmm. Kas tad, vēl varētu būt tagad tā uz ātro domājot tādi, nu, spilgti aizsargi? Nu, Kristiāns Rubīns. Jā. Vai Zīle, kurš ķer ripas ar acīm un zobiem un visām vietām. Mēs ļoti bieži, nu, redz, es jau arī... Es novērtu. Man patīk tie, kas kaut ko... Te, Jā, tas stāsts par to glorificēšanu, ko es to rādīju pirmajā daļā. Nē, kas man, nē, nu man patīk tie, kas var laukumā kaut kādu fokusu parādīt. Jā, nu daudziem nu, tie patīk, protams. Nu, Zīler var parādīt fokusu, bet nu viņš to ripu ķerot parādu fokusu. Jā. Man labāk, teiksim tā, tautu vairāk ieraug tos, kas, nu, pasties kā Balinskas iemet vai kādu viņš atdev piespēli. Jā, nu tā, nu un... No veciem laikiem, lai gan arī nav viennozīmīgi, bet tomēr Viktors Hatuļevs, jo man acis priekšā ir ne tikai tas, kā viņš to Igaunijas Krievu tiesnesi sita, un ka viņam iedeva mūža diskvalifikāciju, kas gan beidzās pēc 10 spēlēm, bet viņš bija viens no tiem retajiem, 1,90 m, taisa laikos tas bija garš un dūšīgs, viņš zonā ar vienu roku gāja ripu vadīja iekšā, ar otru roku. Pastūmu nos to, kas viņam traucēja. No tāda es neesmu redzējis. Nē, tāds bija vēl arī Aleksandrs Jakuševs Spartakā bija, bet nu, man liekas, ka tas... Kāpēc man liekas, ka Hatuļevs arī ar galvu iesita vienu ripu, bet varbūt, ka es kļūdos. Nu, bija talants milzīgs, bet nu jā, ar trūkumiem. Nu, kā tas talantiem bieži vien ir, vai ne? Es vēl no sevis pielieku treneris visu laiku, varbūt labākais treneris. Izlasē, lai, par izlasi mēs runājam. Drīkst būt arī jautājumus, kuriem es neatbildu. Nu kā, eksos tādu nav. Zini, man nu, tā bieži vien liekas, ka nu, mēs ar Bobu Hartlī baigai naidnieki esam, jo Hartlīs vienā televīzijas pārētē nemācēja nosaukt manu uzvārdu it kā. Nu, zināja viņš man uzvārdu, bet tas jau atkal ir, tas atkal ir vīriešu spēlīts, nu, nu kas tas tāds ir, jā, nu, tā jau nebija, jā. Bet es neesmu Hartlija pielūdzējis, nu, man atkal ir jābūt politiski korektam, es teikšu, tomēr tas, kas ir visvairāk sasniedzis, un tas ir Harijs Vītoliņš. Lai gan viņam ir kur augtu. Nu, kā mums visiem. Jā. Un nevis tur, nezinu, Tēts Nolands vai tur, es nezinu, tas pats Oļegs Znāroks savulaik vai... Tu zini, ka es pa viņiem nevienu nevaru neko sliktu teikt. Man ar viņiem visiem bija kontakts un pat ar Kurtu Lindstrēmu. Arīdzani, jā. Bija. Un es no viņiem visiem droši vien kaut ko esmu mācījies un es viņiem visiem varu pateikt tikai paldies arī Oļegam Znārokam, Leonīdam Beresņevam. Kurš Latvijas hokeja vēsturē Leonīds Beresņevs pat tādu kā tumšo spēku bieži vien tiek zīmēts. Nu, tā gluži nav. Nav mums tie tumšie un gaišie spēki. Mums ir rozā, zaļa un violēta un visādi jau. Un visi šie nosauktie. Un Haralds Vasiļevs. Un, nu, mums ir bijis ļoti daudz treneru. Un, es teiktu tā, ka pat... Tie visi ir bijuši, arī Vladimirs Jurzīnovs ir bijis, arī Evalds Grabovskis ir bijis. Tie visi ir bijuši tomēr pasaules klases treneri, jā, kuri, nu, varbūt šādi tādi iemesli dēļ viņiem nav izdevies līdz pašai augšai uzliekt, vai kā Harim tagad izdevās, jā, bet es tā nepa vienu no viņiem neteiktu, ka, nu, atbraucis no amatieru līgas un tagad mācīs man hokeju spēlēt. Viņi ļoti augstas klases speciālisti visi ir bijuši. Nu, ko tu teici paldies treneriem, es saku paldies tev.
ka tu ieradies, padalījies savos stāstos, kā mums uz seksos ir, un šajā jubilējas piektajā sezonā, kā mēs zinām, mums visdažādākie pārstāvi, ne? Sportisti ir bijuši daudz, funkcionāri arī pāris ir bijuši, un šodien bija arī pirmais eks-sporta žurnālists, profesionālais, bet, kā viņš pats saka, rezerves. Es tev drīkstu uzdot jautājumu. Aiziet. Es tagad pēc šī raidījuma vairs nedrīkstēšu rakstīt neko? Nē, viss ir beidzies, jā. Bet, protams, nē, tas ir tikai joks, kā jau es teicu, tad profesionālā ziņā, protams, ka tu esi tādu savā ziņā daudz punktu varbūt līdzis, un arī Vitautis ir beidzies, tā jau arī vēl viena labā ziņa, vai ne? Un uz slitā ziņa, ka ir raidījumi pienākuši beigas. Es nedzirdēju, kad es esmu daudziem apnicis, Nē, to es nepēc. Paldies tev. Paldies tev, Jāni, un paldies arī jums, kas skatījās. Tiekamies jau pēc divām nedēļām, kārtējā ceturtdienā. Šai reizē vislabu. Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Dominas vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk! Basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas Basketbola Savienība atbalsta. Aizdevums LV. Jubilējas piektajā sezonā Eksi sanāk Tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta –